Darba nedēļa bija laika. Brīvdienas bija laika. Mums ar baibiņu ir jauna feature, jauns prikols, kā mēs vienmēr mēdamies viens ar otru. Baibiņu lūdzu nodemonstrēt. Vasara bija laika. Vispār šis nav domāts tā kā kaut kāds bīlaika video. Man kaut kā tā nejaušā vienkārši sanācis ir. Nu kādas sajūtas? Momentā! Kas man jādzird? Gaisās ķilas, viss kustās, viss tā, jā? El, čau! Beidz, neapēd savu roku tikai. Nesit mamīte iz aķi. Čau! Mans mazais Jordan bēbis. Jā! Jā! Tās lēlēties uz čierakiem. Kur čieraks? Izbēģ šito. Atkal būs to viņa. 3 hours later. Ar vietu Tadā! Nē, jau vairs nav ko izvēl. Māsiņ! Tā lai babiņ pavlogo kaut ko pastāst skatītājiem, kas notiek. Paklausoties, braucam pēc kaut kā garšīga? Nu, es tikko kartupēc ar biesvienu krējumu sēdus. Jā, bet kaut kā garšīga, kamēr vēl vaļā. Braucam, jā. Tā, mēs esam atbraukuši uz ierasto Ikšķils maizniciņu Rūbertu. Ieķersim kādu tricelītu vai slabāks vēl kliņģeri. Es jau uz to rabarberu plāci mēs cierēju. Atkal. Man jau to rabarberu mācēju šitā dvēsēju. Šitā nav reklāma, bet viņiem mums būtu jāsponsorē vispār. Viņiem būtu mūs jāsponsorē? Viņi katrā video, man liekas, ir... Nu, katrā svētdienas video. Jā, kaut kā tā. Jā, es skatījies, ko tur labi šodien šodien var dabūt. Kā vēl viss iespējas. Vēl viss iespējas kam? Šo video par ēdienu vlogu sataisīt. Tad jau redzēs. Dzīva. Nevar. Pieķēru. Nu, ko tu paņēmi? Nu, ko tev rabarberu plāts vai paņēmi? Kāpēc man izķēmumi? Un četras šokolādes. Es zinu, ko mums skatītās ir komentārās. Kur ir Matilde? Mēs aizmirsām viņu. Mēs atstājām Matildu zīles. Kādas zīles? Ui, veikalā.
kur labāk, kur ticamāk izklausās? Veikalā. Veikalā? Jā. Kādā piena stendā? Jā. Dienas skrien nemanot, un es esmu tikko šodien pamanījis, kad ir jau tuliņ jūlija beigas. Es nevaru iedomāties, kāda ir jums sajūta skolēni, kas vēl mācās skolā, ja? Bet nu drīz atsāksies skola. Es ceru, ka jūs esat izplānojuši, kā jūs izbaudīsiet augustu, jo tiešām neizniekojot vasaras atceros, kad man bija skolas laiki un man bija tās neskaitāmās basketbola nometnes un vienmēr bija, vienmēr tā vasara paskaidri nemanot un es nekad īsti tur, es nekad arī nebija nekāds baigais tur balētājs, tusētājs, bet vienmēr tā kā gribējās ilgāk to vasaru un man liekas, nu vienalga patiesībā kā tu viņu izbaudi, cik daudz tev gribēsies vēl un vēl, tāpēc. Bet jā, neizniekojot laiku visi skolēni, visi pieaugušie, izbaudot savus atvaļinājumus. Tad, kad es nodarbojos ar profesionālu basketbolu, tad vasara bija laiks. Vasara bija tas laiks, kurā es palieku labāks, kurā es visvairāk man ir iespēja strādāt pie savām spējām. Bet nu tagad vasara ir palikusi par, nu, vasara ir darba laiks anyway. Es vēl šobrīd nestrādāju tik daudz, lai es tur iet kaut uz baigos atvaļinājumos. Es noteikti baigi labi, es noteikti darbos baigi labi un tas tā, es vienkārši nedaudz pavārījos. Šis vlogs, man liekas, 90% sastāv no vienkārši b-roll. Tu viņi brauksim mājās močīt visādas saldās maizītes. Tu atkal ēdi? Parādi, no. Kiki, do you love me? Kiki challenge. Nu, ko tu kustīvis parādi man? Kiki, do you love me? Nē, ir. Tā ir? Kruču, es nemāku. Māku tikai. Pasties, te garnelas peld. Pasties, te garnelas. Kur garnelas? Riku garnelu. Hlein! Nu, Kailin, kā tev ķerās šodien? Neķerās. Kaut kā neķerās. Nes kā jelly bean noķeras? Es atņem tev bērnu. Kur jūs? Nē, nekur vienkārši viņai nepatīk zviet stāvēt, jā. Te ir tik suprīgs dīķis, tikko pārpeldēja pāri visam un atpeldēja atpakaļ. Un saprat to, ka bišķiņ vairāk ar kardio jānodarbojas ikdienā. Bija diezgan pagrūti. Bet cilvēks laiks ir atpakaļ, un mēs to šodien baudam pilnā sparā. Mēs esam Haralda Meleņa laukos. Paklūso. Pēc minūtes laikā salasīja vienkārši. Pastiesās okas vienkārši ir acis lielumā. Tā, Dekso, tik vienkārši, kamēr Matilda bišķiņ čīkst, mēs tikmēr kapājam milzīgas krummelens. Un wow, paskatieties vienkārši uz šiem plašumiem. Un visi koki, principā, ir šādi šeit. Mamma mia! Viņš tā paņem čamuru. O, viņš tā. Es arī gribu mēlēt. Matilda, tev būs vēlāk. Bet es gribu tagad. Šis ir perfekts sasumējums manai nedēļas nogalai. Par daudz melenes sēdos. Fū, es ar tevi nebučošos vairāk.
Šīs ir bijušas tāds diezgan garas brīvdienas, bet tiešām, tiešām patiesas vasaras brīvdienas. Jā, šī nedēļas nogala bija festivāls, bet mums bija fucking labs pašiem savs festivāls. Un mēs pavisam nenožēlējam, ka mēs neaizbraucām trietā uz pozitīvus. Manuprāt, tas nebūtu bijis viens no tādiem vieglākajiem uzdevumiem. Bet es ceru, ka jums arī likās mūsu piedzīvojumi pietiekami interesanti. Jā, es nesaku, ka mēs nekad vairs nebrauksim uz festivāliem, bet vienkārši arī jāmāk novērtēt vienkāršās lietas. Paldies, ka esat ar mums. Čau!